Un atgriežamies pie pašmāju aktualitātēm. No Eiropas valstīm Latvijā ir vismazākie sodi par atļautā braukšanas ātrumu pārsniegšanu un lielākais ceļu satiksmes negadījumos bojāgājušo skaits uz miljonu iedzīvotāju. No 1. jūlijas stāsies spēkā noteikumi, kas paredz palielināt naudas sodus. Tie būs atšķirīgi, ņemot vērā pārkāpumu apmēru, vietu un transporta līdzekļu veidu, bet vairāk TV Kurzemē. Valsts policijas un ceļu satiksmes drošības direkcijas pārstāvji uzsver, ka gadiem ejot ātrumu pārkāpēju skaits nemazinās. No 1. jūlija būs bargāki sodi par atļautā ātrumu pārkāpšanu ar mērķi samazināt cietušo un bojāgājušo skaitu uz Latvijas ceļiem. Visiem mums ir ļoti svaiga atmiņā tie traģiskie notikumi, kas notikās pašā gada sākumā, kad neatbilstošs ātrums bija par iemeslu ārkārtīgi smagām un diemžēl ar bojā gājušiem daudziem avārijām. Līgo brīvdienu laikā Liepājas pusē vien noformēti 48 protokoli par atļautā braukšanas ātrumu pārsniegšanu. Ārpus pilsētas lielākais ātrums bijis 130 km/h, pilsētā 80 km/h. Bargākie sodi gaidām par pārkāpumiem, kas izdarīti apdzīvotās vietās. Piemēram, ja ātrums pārsniegts no 31 līdz 40 km/h ar viegliem automobiļiem, ārpus apdzīvotām vietām naudas sots paredzēts 80 €, bet apdzīvotās vietās 160 €. Par vēl lielākiem pārkāpumiem nāksies uz laiku atvadīties arī no autovadītāja tiesībām. Domāju, ka viena daļa gan jau būs apzinīgāka un negribēs maksāt ne šos lielos sodus, ne palikt bez transporta līdzekļu vadīšanas tiesībām. Un tie, kur varbūt arī pārsniegs, droši vien, tad viņi arī varbūt līdz kādai pirmā reize, ka būs šis lielais sots jāmaksā, bet tāpat jau tiks viņu baudīt un kontrolēt, un gan jau arī kāds pārkāpējs netrūkst. Daļa TV Kurzem aptaujāto spēkratu vadītāji uzskata, ka naudas soda palielināšana nemazinās, kā arī iespiest gāzi grīdā, bet autovadītāja tiesību liegums gan. Tas beidzot liks aizdomāties. Es domāju, ka noteikti. Nevis kaut kāds nelēmis, traģēdijas, tas cilvēkiem neliek. Es redzat, ka neviens viņš nemācās no tā. Es domāju, ka jā, liegums tas varētu būt skaisti, jā. Kā viņš brauks, tā viņš brauks. Tāds ieradums ja neviens nemaina. Ņemot vērā jauno sodu sistēmu, vadītāja tiesības varēs atņemt no 3 mēnešiem līdz pat 2 gadiem. Laura Drēziņa, Mārtiņš Kopštāls, TV Kurzeme.